Čau visiem un sveicināti jums manā kanālā. Es esmu atpakaļ Dānijā no brīvdienām Latvijā. Un, diemžēl, man Latvijā nesanāca uzfilmēt nevienu video, jo vienkārši gribēju pavadīt laiku kopā ar ģimeni vai draugiem, vai vienkārši nedarīt neko. Tāpēc arī nekas nesanāca uzfilmēties. Bet šodien es gribēju parādīt jums, ko es esmu atvedusi atpakaļ no Latvijas, jo vienmēr cenšos piekrāmēt koferi, cik vien lielu ir iespējams un visas mazās rūmītes aizpildīt. Tāpēc jā, es parasti ceļoju ar šo te koferi, kurš ir diezgan ietilpīgs, viņš nav vislielākais un nav arī vismazākais, bet šādi te var ņemt, tā kā, kas skaitās kabīnes bagāžu. Un papildus man, protams, ir mugursloma, tad arī tur var kaut ko salikt iekšā. Bet jā, parasti es ceļoju ar šo te koferīt, un viņš jau man liekas, ka man ir kādus 6 gadus, ja es nemaldos, un kalpo ļoti labi, nekas nav saplīsts, un tāpēc, manuprāt, šī ir vienkārši superīga opcija, ja tu gribi tiešām sakrāmēt daudz, un ja tev ir tā opcija, ka tu patiesībā vari ņemt šādu te veidu koferi. Cik man zināms, tad Ryanairam un Wizzairam ir atsevišķi jāpiepērk klāt tas priority boarding, bet tas, manuprāt, ir to vērts, jo tādā gadījumā nevajag papildus to lielo bagāžu pirkt, kas ir daudz dārgāka, un, manuprāt, ar viņu grūtāk ir daudz pārvietoties. Tāpēc jā, Latvijā es pēdējo reizi biju pirms apmēram 1 gada, un tāpēc, ka sen nav būts, es centos paņemt līdzi gan no ēdieniem, gan visādām citādām lietiņām, cik daudz vien bija iespējams, un, protams, pa vidam vēl bija Ziemassvētki, tāpēc iekšā vēl ir pāris Ziemassvētku dāvanas. Un sākumā koferis, protams, bija pārbāsts ar manām dāvanām, ko es dāvināju citiem, tad atpakaļ braucot viņam bija tā kā jāsanāk nedaudz tukšākam, bet beigās viņš ir smagāks man šķiet nekā iepriekš. Bet vēl viens plusiņš ir tas, ka manuprāt šos, vismaz man nav gadījies, ka neviens nesver šos mazos koferīšus, kaut gan ir rakstīts, ka nevar būt vairāk pa 8 kg, tad varbūt man vienkārši ir paveicies, ka neviens līdz šim viņu nav nosvērts, bet manuprāt viņš nekad nav bijis mazāks par 8 kg. Bet versim vaļā un skatīsimies, ko es esmu paņēmusi līdz. Un rekord ir arī viss koferis saturs, kas, manuprāt, izskatās diezgan dīvaini uz pirmo skatu. Un rekord ir arī viena no visdīvainākajām lietām, manuprāt, ko es jebkādā esmu pārvadājusi koferī. Bet šeit man ir puķe, ko man uzdāvināja draudzene Ziemassvētkos. Un tāpēc likās, ka ir obligāti jāņem līdz, un beigās arī man viņa sanāca ielikt, tā kā tādā veidā, ka tās lapas vajadzēja atlocīt. Bet dzerēja iekšā un izdzīvoja, un neviens man par to nepiesējās, un viss ir kārtībā. Tāpēc jā, es atvedu mājās puķi. Un šī ir mana vismīļākā maizīte no Latvijas, ko es arī paņēmu līdzās. Un pareizi mēs ņemam 2, bet mēs esam ievērojuši to, ka vienkārši nesenāk apēst to otru kukulu, tāpēc šoreiz tikai 1. Un šī tiešām ir mana vismīļākā. Līdz man vēl ir serenāžu kaste, kurai arī ir jābūt vegāniskai. Es gan ātri paskatīšos. Jā, viņa ir vegāniski skaitās. Un šeit man ir vēl viena konfekšu kaste, kura nav vegāniska, bet to man iedeva vecāmām, lai es aizvedu darbā kolēģiem, jo šeit var redzēt Rīgu. Es papildus esmu nopirkusi 2 vegāniskas desas, kuras var iegādāties Rimi. Un Dānijā nekas tam līdzīgs nav pieejams, vismaz es neesmu redzējusi. Ir kaut kādas tagad šķēlītes sagriezts, bet šādā veidā nav. Un es jau vienu paspēju pagaršot Latvijā un ļoti garšoju, tāpēc es gribēju paņemt līdz un iedot Edvardam pagaršot arī. Un šo te kūpināto tieši man ieteica Facebook grupā, ka viņi ir pat garšīgāk, tāpēc es paņēmu 2. Ziemassvētkos man sadāvināja arī riekstiņus, tāpēc šie ir arī līdzās. Un es domāju, ka vienu paku varētu vienkārši apgrauzdēt un ēst grauzdētus. Un no otras pakas, kas ir tā kā jau nolobītas, varētu uztaisīt zemesrieku sviestu pati mājās. Šeit iekšā man ir 2 saušie šamponi, kurus man uzdāvināja arī Ziemassvētkos. Šeit man vēl ir nedaudz garšvieliņas, šie ir maltie pipari, kurus man vienkārši iedāv mammi, jo viņai pārāk daudz laikam ir. Un šeit ir arī buljonu kubiņi, kas manuprāt bija ļoti lēti, tāpēc es vienkārši nopirku. Un serenāda šokolāde, kas arī ir vegāniska, to man uzdāvināja viena cita draudzene Ziemassvētkos. Šeit es esmu randomā iebērusi garšvielu, šī ir kurkuma, no mammas aizņēmos.
paņēma paklūsā, manuprāt, pēc tam pateica. Un šeit man ir divas kokas riekstu daiviņas, jo mēs nopirkām šo te genuine coconut. Un viņš ir ļoti garšīgs, starp citu. Es nopirku viņu rimī, kuldīgā, tāpēc, ja kādam sanāk, var pagaršot, jo man ļoti garšo kokas riekstu ūdens. Un viņš ir daudz garšīgāks, manuprāt, nekā tad, ja vienkārši nopērk veikalā. Tāpēc jā, mēs nopirkām to, izgrabām vīdiņus un es vienkārši paņēmu līdzi, jo tagad man būs smuki mazi podiņi, kur var kaut ko izaudzēt. Tā, Ziemassvētkos man šeit viena no superīgākajām dāvinām, ko man uzdāvināja, ir šis te galdauts un tas ir no manas omas. Un viņa pati viņu ir izšuvusi un iztās vienkārši superīgi. Tāpēc jā, to mēs klāsim uz galda. Man jau bija iepriekš, viņa bija uzdāvinājusi mazāku, un es viņai aizsūtīju bildi, ka tas galdautiņš mazais ir uzlikts uz galda, un viņa teica, ka Ziemassvētkos tagad viņa teica, ka tas ir par mazu, tāpēc uzdāvināja jaunu, bet jā, ļoti smuki, un viņai diezgan liela aizraušanās ir šī te izšūšana, tāpēc jā, ļoti boži dāvani. Vēl papildus šeit es esmu nopirkusi konfektes, daudz īstenībā. Šie te trīs maisiņi. Šīs te visas ir vegāniskas. Jā. Un šīs te īstenībā man nopirka mamma un uzdāvināja Edvardam, kas man jāpasaka ar Edvardam. Kur Ziemassvētkos man uzdāvināja arī dakteles. Es īstenībā man jautāja, ko es vēl labāk vēlētos Ziemassvētkos. Un es teicu, ka varu vienkārši dāvināt riekstiņus vai kaut ko tam līdzīgu, jo man patīk ņemties ar tādām lietām un viņas pēc tam arī var vienkārši izmantot un apēst un uztaisīt kaut ko garšīgu. Un rekur ir vēl riekstiņi un jā, viss riekstveidīgais man bija no brāļa un viņa draudzenes. Tāpēc jā, liels paldies, pistācijas ir superīgas. Rekur es no Rimī nopirku linsēklus. Es zinu, ka tās var nopirkt arī Dānijā, bet vienkārši nezinu, paķērās līdz un tagad būs linsēklus. Nopirku arī lauru lapas, vienkārši, lai būtu skapītī. Es esmu pārliecināta, ka arī Dānijā tādas var nopirkt, vienkārši likās, ka ir vieglāk nopirkt Latvijā, jo es viņus vienkārši pamanīju. Un tagad būs mājās arī lauru lapas, ko varēs likt klāt zupām un vispār kādām tādām lietām karijiem un kam tik vēl ne. Rekur ir arī svecītas no Ziemassvētkiem smaržīgās ar vaniļas smaržu. Un Rimī kuldīgais nopirka arī šīs te želei konfektes, kas ir arī vegāniskas. Es esmu pārliecināta, ka viņas ir pieejams arī droši vien citos Rimī veikalos, bet jā, želei konfektes līdz šim ir sanācis ļoti reti, tāpēc vajadzēja nopirkt arī tās. Esmu nopirkusi arī vegetu, jo man šķiet, ka tā ir vienkārši tradicionālā garša Latvijā, ko vienkārši tādai ir jābūt mājās. Varbūt es viņu neizmantošu tik daudz, bet viņa jābūt. Rekur es esmu nopirkusi arī pārveidotājus, jo mums vienkārši no Anglijas precēm, no taisnotājiem un vispār kādām tādām elektroniskajām precēm mums ir vienkārši palikušies Anglijas kontakti. Un tāpēc mēs bijām iepriekš jau nopirkuši šo to, bet bija par maz un visu laiku pietrūkās. Un tad es teicu, es aizbraukšu mājās Latvijā un es nopirkšu tur un tur būs lētāk. Bet tagad viens knifiņš, ko es jums varu pastāstīt, ir tas, kad es viņus pasūtīju no RD Electronics, ja viņš pareiz tā saucās. Un internetveiklā viņš maksāja, viens gabalā maksāja 1,97 vai kaut kas tam līdzīgs. Un, protams, nevar nopirkt uzreiz uz vietas. Tas bija pirmais, kāpēc es pasūtīju internetā. Un protams, pēc tam ir jāiet savākt. Un uz paciņas cena ir 2,99, tāpēc ja kāds grib ietaupīt, tad es iesaku pa priekšu paskatīties, kāda cena ir internetā. Un reizēm sanāk izdevīgāk preci tā kā savākt no veikala, nevis nopirkt veikalā uz vietas, jo tur varētu būt, ka cena ir uzlikt nedaudz augstāka. Rekur man ir vēl plūkt tēja, ko es arī dabūju Ziemassvētkos, manuprāt, no mammas. Un šis ir latviešu ražojums. Es nezinu īsti, kāda ir garšiņa. White Night saucās. Jā, bet būs mājās arī tējums un forši kārbiņi. Un jā, būs tēji. Šeit man no vēl vienas Ziemassvētku dāvanas ir auzu kraukšķi šokolādē ar apelsīniem, kas arī ir vegāniski. Un tos es arī esmu saņēmusi dāvanā no omes, manuprāt, ja es atceros pareizi. Un īstenībā diezgan forši visi man ir sadāvinājuši kaut ko ēdamu. Un garšīgi. Un vēl man šeit ir draudzības tēja, ko es arī saņēmu dāvanā no mammas.
Un pēdējā no lietiņām, ko man arī uzdāvināja brālis ar viņu draudzeni Ziemassvētkos, ir šis te. Pareizi viņš saucās tā kā etiķešu veidotājs vai rakstītājs, es nezinu, angliski ir mini label maker. Un jā, es viņu tiešām ļoti vēlējos, jo tagad es varu sataisīt visas šīs te šildītes, ko līmēt uz burciņām ar visām garšvielām un tādā garā. Un viņam cena arī bija diezgan laba un izdevīga, tāpēc es domāju, es ielikšu linku zemāk aprakstā, un ja kādam ir interesa, varēs pats pasūtīt arī, un papildus piepirku klāt vienkārši vēl rullīšus, jo, protams, šo te varēs izmantot ilgākam laikam, un īstenībā šo te es noskatījos no Ievas Instagramā. Viņai kontam nosaukums, manuprāt, ir ēdu augus, ja es pareizi atceros. Un jā, es noskatījos no viņas, jo man ļoti patikās šīs te līmenītes, ko var līmēt uz visām burciņām un tādā karā. Tāpēc jā, paldies viņai, kad padalījās. Un tagad tas pats ir arī man. Bet jā, es salikšu vairāk par šo te zemāk aprakstā, un ja kādam ir interesīt, tad varēs iegādāties arī pats. Un tas pa lielam bija arī viss, ko man šoreiz ir sanācis paņemt līdzi no Latvijas uz Dāniju, ieskaitot visas Ziemassvētku dāvanas, kas gan pārsvarā bija ēdiens, bet tas ir vienkārši superīgi, jo es zinu pa 100%, ka es to varēšu izmantot. Paldies, ka skatījies! Es ļoti ceru, ka jums patīk šis video. Es varētu censties uzfilmēt kaut ko tam līdzīgu arī tuvākajā nākotnē. Lūdzu, spied like, un ja vēl neesi paspējis, lūdzu, abonē manu kanālu, un tiksimies vēlāk. Atā!